Raidījumu piedāvā Veselības centrs 4 un Medicīnas centrs ARS. Labrīt, dargie skatītāji! Ir iestājies pavasara vēstnesis Marts, kas jau tradicionāli no Veselības centrs 4 puses ir iezīmējies kā kāju veselības mēnesis. Tieši tādēļ šodien atzīmējot kāju veselības mēnešu 10. Gadskārtu, raidījuma tēmu veltīsim kāju vēnu veselībai, kā arī atspogļosim jaunākās iespējas kāju vēnu diagnostikā un ārstēšanā. Kāju vēnu saslimšanas rada gan medicīniskas, gan kosmētiskas problēmas. To plašā izplatība ir veicinājusi strauju flebloģijas nozeres attīstību visā pasaulē, taiskaitā Latvijā. Baltijas vēnu klīnika ir Veselības centrs 4 filiāle un lielākā pieredzes bagātākā medicīnas iestāde Latvijā un Baltijā, kas vienkopus piedāvā izvērstu vēnu diagnostiku un ārstēšanu, pielietojot visas pasaulē atzītās inovatīvās vēnu diagnostikas un ārstēšanas metodes un to kombinācijas. Šoreiz iepazīsimies ar vadošo Baltijas vēnu klīnikas asinsvadu ķirurgu, flebologu Intu Ūdri. Ints Ūdris, asinsvadu ķirurgs, flebologs, ultrasonogrāfijas speciālists, Venasil Biolīmas metodas Austruma Eiropas apmācību centra vadītājs, Latvijas asinsvadu ķirurgu biedrības biedrs, Latvijas flebologu biedrības biedrs. Pieredzes apmaiņā bijis Amerikas Savienoto valstu, Austrijas, Vācijas, Itālijas un Apvienotās karalistes klīnikās. Regulāri kā vieslektors piedalās dažādos kongresos un semināros visā Eiropā. 2002. Gadā pirmais Latvijā veica vēnu endovenozes lāzerķirurģijas operāciju, vēlāk Latvijā ievies arī radiofrekvences un tvaika mikroimpulsu metodu vēnu ārstēšanā. 2012. Gadā pirmais Austruma Eiropā veica vēnu operāciju pielietojot biolīmi. Šobrīd ir viens no pasaulē pieredzējušākajiem ārstiem, kurš gadā veic līdz pat 500 kāju vēnu operācijām, pielietojot visas pasaulē atzītās vēnu ārstēšanas metodes. Tad, ja mēs jūtam, ka mums kājās ir diskomforts, sāpes, vizuāli kaut kas nepatīk, tas ir iemesls aiziet pie flebologa un veikt vēnu sonogrāfiju un pārbaudīt, ka tur viss ir kārtībā. Diskomforts var norādīt uz pārslodzi. Ir diezgan daudz pacientu darbdienu viņiem, kur jāstāv kājās, viņš ir vakarā kājas noguruši sāpi, atnāk pārbaudīt vēns ir asvēls. Jā, bet jātājums vai pie šādas palielināts slodziņas būs vesels arī pēc 5 gadiem. Tas paliek atklāts. Un tāpēc, atnākot pie ārsta, tomēr ārsts izvērtē, cik šie riski lieli. Un varbūt pasaka, jums ir divi varianti. Vai nu mainīt darbu, vai, teiksim, darbā valkāt kompresijas zeķis. Un tādējādi sev pasargāt no iespējama, teiksim, problēma veidošanās nākotnē. Kāju vēnu saslimšanai kopumā ir 6 saslimšanas stadijas. Speciālisti iesaka pie flebologa vērsties laicīgi, jo slimība progresē un pati par sevi pāriet nevar. Te var būt dažādi scenāriji, nu, sākot no kaut kādu dziļo vēnu mazspējas, trombu veidošanas dziļās vēnās un beidzot ar virspusējo vēnu problēmu, ar vēnu varikozu, kuru var izpausties gan tikai kosmētiski, kā vienkārši nesmuga bumbuļu uz kājām, gan arī, kur var pārvērsties smagākās stadijās un veidoties jau ādas pigmentācijas, strukturālas izmaiņas, kad jūs jau tādu balta cieta spīdīgi un beigās arī var veidoties vienoši čūls. Vēnu problēmas veicina arī ilgstoša piespiedu pauze, sēdēšana vai stāvēšana, kad muskuļi nedarbojas. Riska grupā ietilpst dažādu profesiju pārstāvji, kuriem ikdienā ir liela slodze uz kājām. Kāju vēnu veselības pārbaude ir ieteicama arī grūtniecēm. Grūtniecības laikā notiek ļoti liels pārmaiņas. Sievietes organismā pirmajā trimestrī tur izteicis šis hormonālais moments, daļ kā atslābinās vēnu sieniņas un sāk veidoties, teiksim, varikozu. Pēdējā trimestrī savukārt atkal ir šis mehāniskais moments, jau nāk papildus klāt, ka bērns vēdreiz jaudas tik liels, ka viņš spiež uz ieguļņu vēnām un izteikti pasliktina attece. Protams, ka nekāda ārstēšana grūtniecības laikā nenotiek, bet, ja nepieciešams, tad tiek izrakstīts kompresijas zeķis, kas, teiksim, maziņa tūsku. Baltijas vēnu klīnikā strādā flebologa un asinsvada ķirurga komanda. Katra pacienta gadījums tiek izvērtēts individuāli. Atnākot uz vizīti pie flebologa, sākotnēji ārsts uzklausa pacienta sūdzības un ievāc ģimenes anamnēzi. Veicot dupleks ultrasonogrāfiju, aptuveni 10 līdz 20 minūšu laikā ārsts iegūst precīzu informāciju par dziļo un virspusējo vēnu stāvokli. Tas ir zelta standarts fleboloģijā visā pasaulē. Pēc šīs izmeklēšanas metodas, faktiski 99% gadījumā var noteikt precīzi diagnozi. Ja ārstam rodās aizdomas par to, ka ir dziļo vēnu tromboze,
sevišķi kājas augšdaļā vai jau mazā iegurņa vēnās vai vēderdoma vēnās, tad ir vēl papildus izmeklējums, saucās datortomogrāfijas flebogrāfija, ar kuras palīdzību var izmeklēt arī visu ķermeņu, tad vēderdobumu un pluškuru vēnas. Speciālisti uzsver arī profilaktiskās pārbaudes nepieciešamību, jo nereti pārbaudes rezultātā problēma tiek atklāta sākuma stadijā, kad ārstēšana ir vienkārša un ātra. Ja konstatē problēmu agrīna periodā, var piedāvāt sākotnēji kaut kādu medikamentozu vai kaut kādu kompresijas terapiju, bet ja pacients negriežās laicīgi, viņš gaida kaut kādas komplikācijas, tad ir jācīnās pirmām kārtām ar komplikācijām, lai tiktu klāt arī etioloģija vai pašu iemeslu, kāpēc pacientam bija tās komplikācijas. Dziedātājs un skatuves mākslinieks Roberto Meloni kāju vēnu pārbaudi iepriekš nebija veicis. Vizīte noritēja aptuveni 30 minūtes, tās laikā tika veikts dupleks ultrasonogrāfijas izmeklējums un saņemts ārsta atzinums un ieteikumi. Var izelpot tā, jo, ja kaut kas ir jādara, tad to var darīt vienkārši. Nedod tikai apmierinājumu, bet to dod arī mieru. Es jūtos tiešām daudz labāk, un vienkārši jādomā par savu mājokli. Nevajag aizmirst par savu mājokli, jo mums tie Dievu mums to uzdevināja, un par to jārūpējas. Veselības centrs 4 Baltijas vēnu klīnika Latvijā un arī Baltijā vienīgā piedāvā visu vadošo tehnoloģiju pieejamību vienu vietu. Šeit pieejamas gan klasiskās vēnu operācijas, gan lāzerķirurģijas operācijas, gan citas endovenozes ārstēšanas metodes, pielietojot radiofrekvences ķirurģiju, tvaika mikroimpulsus un bioloģisko līmi. Ja vēnas ir operējamas, speciālists vienmēr kopā ar pacientu izvēlas piemērotāko metodu vai to kombinācijas. Šīs endovenozās metodes ir tagad divas lielas grupas, jūs saucamās termiskās un netermiskās. Šīs termiskās metodes tad ir lāzers, radiofrekvences, ūdens tvaikšu, mikroimpuls metodu, emustījums. Lai vēnas slēgt, tiek izmantot enerģija, karstums. Operācijas laikā ap vēnu tiek injicēts speciāls atsāpinošs šķīdums, kas gan atsāpina, gan arī tas ūdens kā bufers uztver šo karstumu enerģiju, kas nāk ārā. Un nenotiek auda apdegums. Endovenoza vēnu lāzerķirurģija ir Eiropā visvairāk pielietotā vēnu ārstēšanas metode, tādēļ Baltijas vēnu klīnika, sekojot līdzi pasaules tehnoloģiskajiem jaunumiem, savā darbā ir ieviesusi jau trešās paaudzes lāzeri. Šī jaunās paaudzes lāzeri, ir sevišķi pēdējās, trešās paaudzes ir efektīvāk un iedarbīgāk. Un konkrēti izmantojot šo jaunās paaudzes lāzeriekārtu, trešās paaudzes ir pielietotas enerģijas daudzums, tiek samazināts par 30% par veselu trešo daļu. Un tas ir atkal tāds jauns slieksnis, jauns pakāpiens, kur mēs atkal esam attīstījuši. Jāatzīmē, ka operācijas laikā pacients sāpes nejūt. Operācija ir droša, jo ārsts operāciju veic ultrasonogrāfijas kontrolē. Operācijas ilgums atkarībā no tās sarežģītības pakāpes ilgst no 20 minūtēm līdz stundai. Pēc operācijas pacients var doties mājās, uz operētajām vietām tiek uzlikti apsēji un operētajai kājai ir jālieto kompresijas zeķu terapija, kura ilgst aptuveni mēnesi, kad ārsts sniedz atzinumu par pacienta veselības stāvokli. Ķirurgs flebologs, kas ir veicis ķirurģisku ārstēšanas etapu, turpmāk arī turpina sekot savam pacientam līdz pilnīgai izveseļošanai. Tātad viss etapi līdz pat tam brīdim, kad cilvēks pasaka, esmu pilnīgi vesels, es labi jūtos, viss kārtībā. Un ārsts to apstiprina, uztaisot atkārtot izmeklējumu, paskatoties operācijas zonu un tā. Ja veicot kāju vēnu diagnostiku, ārsts konstatē, ka kāju vēnas ir veselas, bet pacientu satrauc tikai estētiskās sūdzības, tiek piedāvāts risinājums veicot skleroterapiju. Skleroterapijas veikšana, es pacientiem parasti saku, tas ir kā gleznot ar eļļas krāsām. Mēs gleznojam, mēs paskatāmies, mēs atkāpjamies, mēs pagaidām, pēc kādu laiku mēs atnākam, mēs paturpinām. Un tikai šādu pakāpeniski mēs varam panākt ļoti labu rezultātu. Bet tas tiešām reizēm pat prasa pusgadu. Bez skleroterapijas ir vēl mums vesels lāzera tehnoloģija parks, kur ir ļoti daudz specifiski lāzeri, kuri pieejami tikai Baltijas vēnu klinikā. Lai arī varbūt liekas, ka šīs vēniņas ir visas vienās, tomēr viņam dažādi diametri, zilas, viņas ir sarkanas. Un atkarībā no visiem šiem izmēriem un krāsām ir nepieciešams varbūt specifisks lāzers, un mums visu šie instrumenti pieejami. Katrai problēmai ir savs risinājums. Taču, domājot par skaistumu, sākotnēji ir jāārstē cēlonis.
Latvijas iemīļota skatuves māksliniece Ieva Akurātere vēnu operāciju ar lāzerķirurģijas metodu veica pirms gada un šodien ar prieku atskatās uz paveikto. Šeit bija tā tehnoloģija lielās tās vēnas izdedzināšana, kas vispār bija pilnīgi nesāpīga. Un galu galā es tiešām varu ieteikt visām sievietēm to darīt. Un pie tam ir atlaiž mēnesis, marts. Tas ir vienkārši aizraujoši. Sāpes nav nekādas. Skaistuma efekts ir momentāls un vienkārši komforts ir brīnišķīgs. Un var droši vasaru sagaidīt ar skaistām kājām gludām. Tā kā es vienkārši ar sajūsmu visu to atceros. Viena no endovenozajām vēnas slēgšanas metodēm ir biolīmas metode, kad paplašinātā vēna tiek slēgta no iekšpuses. Bet atšķirībā no pārējām šāda veida metodēm, piemēram, vēnu slēgšana ar radiofrekvenci, lāzeru vai tvaika impulsu, tā ir daudz saudzējošāka. Starpība tā, ka līmi ķermeņa temperatūrā un līdz ar to ievadot cilvēks nejūt nekādas sāpes, nav nekāda apdeguma riska, un līdz ar to nav nepieciešama atsāpināšana. Un faktiski šī vēnu aizlīmēšana dod tādas priekšrocības, ka pacients var atnākt uz operāciju, viņam operācija tiek uztaisīta, pirms pusdienas laikā viņš dodas atpūtas darbu, un neviens pat nezin, ka viņš ir bijis operācijā, jo viņam nav pārsēja, viņam nav kompresijas zeķis, viņam nav bijusi anestēzija. Viņam momentāli pieskļūties no operācijas galda ir šī atvieglojuma sajūta, kā ir kļuvusi viegli, tūlis, ka ir izvedus, un faktiski viņš uzreiz vesels. Tā ir salīdzinošas lielākā revolūcija šo pēdējo 15 gadu laikā. Operācija ir izcili piemērojama senioriem, jo nav anestēzijas, nav sāpju un manipulācija neizraisa blakus slimību sāsināšanos. Nu, bailes bija, bet tā, ka pilnīgi droši var būt, ja kādam ir problēmas. Operācija notika tā, ka es maz nejūtu. Pēc operācijas, atsakot, es nokāpu no tā galda operācijas un mierīgi iet uz priekšu bez problēmām. Vieglāk uzreiz un nekāds rētis nav, pamatas nav kājām, iesaku visiem. Katram klientam tiek piemērots ne tikai viņa gadījumam atbilstošs risinājums, bet arī sniegtas pēc operācijas garantijas. Pacienta ārstēšanai pieejam ļoti atbildīgi, un tas, ko mēs izdarām, mēs arī atbildam par to. Tad, ja pacients ir izuprējis vēnu kājā, un ja ar šo vēnu rodās pēc gadiem problēmas, tad pacientam otrreiz nav jāmaksā par ārstēšanas, un visa ārstēšanas ir bez maksas. Sekas ilgstoši neārstētai kāju vēnu slimībai ir tropiskās čūles. Daudzi pat gadiem ilgi cieš no nedzīstošām vēnu venozām čūlām, jo uzreiz nevēršas pie brūču speciālista, lai tiktu ieteikta pareizā ārstēšanas terapija. Vajadzētu saprast, kādas izcelsmes, kāda ir šīs čūles etiologija. Otrais etaps ir iekaisuma un infekcijas apkarošana un čūles virsmas sagatavošana lokālai terapijai un čūles dzišanas veicināšana. Un pēdējais etaps ir tā lokāla terapija un čūles atdziedēšanā. Čūlu aizdziedēšana sākas ar tās rūpīgu attīrīšanu, taču metodes nereti ir sāpīgas un ilgstošas un nesasniedz vēlamo rezultātu. Tādēļ Veselības centrs 4 vienīgais Latvijā ir ieviesis jaunāko čūles attīrīšanas metodi, izmantojot zemes frekvences, ultraskaņas viļņus un fizioloģisko šķīdumu. Pateicoties tam, ka mums ir Zorink tehnoloģija, mēs varam ātri sagatavot čūles virsmu un tālāk domāt par to, kā viņus atdziedēt. Pavisam jauna venozās čūles ārstēšanas metode ir pielietojot ar trombocītiem bagātinātas plazmas injekcijas. No jaunām metodēm ir tā saucamā PRP procedūrā un PRF procedūra. Tas ir ar trombocītiem bagātināta plazma un ar trombocītiem bagātināts fibrīns. Tajā vielā, tajā substance ir augšanas faktori, leikocīti un citas asins daļas, ja, kuras veicina čūles dzišanu. Ņemam asins, centrifugējam, sagatavojam un aktivizējam un špricējam. Pa šito pusgādu, kuru mēs pielietojam šo procedūru, ir jau ļoti iedvesmojuši rezultāti. Ne tikai skaistas, bet arī veselas kājas ir ikviena sapnis. Tādēļ aicinām ikvienu izmantot marta mēneša akcijas priekšrocības. Protams, kā jau 10. Gadu šis vēnu mēnesis Baltijas vēnu klinikā. Protams, ka ir dažādas atlaides un interesanti piedāvājumi, bet tāda
Pavisam interesanta lieta ir, pagājušo 10 gadiem mēs rīkojam Latvijas skaistāko kāju konkursu. Man ir tas gods piedalīties žūrijā un būs labas balvas un patīkam pārsteigumi. Sagaidīsim vasaru pārliecināti par sevi un parūpēsimies par savu kāju labsajūtu.